jums tad ir likums, tad, ja cilvēks norādīja deklarēto adresi, tad nozīmē, ka valsts institūcija sūtot to deklarēto adresi, jeb kādu dokumentu, tad nosūt uz adresu to, un cilvēkam ir pienākums to saņemt, un Nu, bet Ieviņa tētiņa, cik cilvēki tagad nav atvaļinājumos vasarā? Ja viņš to nav saņēmis, tad, tad viņu var iebāzt uzreiz arestā bez viņa klātbūtnes. Pakastīt vai jums paskārts, pats saņemt. Jebkurā gadījumā jūs pats saprotiet, ka tas neizklausās normāli. Ja? Vasarā cilvēks nevar būt pienākums viņam visu laiku sēdēt un gaidīt, ka kādu pavēsti viņam atnāks. Ja? Jā, ja viņš ir atvaļinājumā cilvēks, tad viņš ir pretiesiski, ka viņš nav izņēmis un viņu uzreiz var arestā iebāst. Nu tā taču nav, nu, tas taču ir mūrgi kaut kādi. Mēs jums izstāstīju, ka mēs jau šo spriedumu taisam un bāžam arestā. Jā. Bet jūs viņus īstenojat tāpatās, kā fašisti šāva nost un lika pie bedrēm cilvēkus, tāpatās jūs viņus īstenojat. Un jūs saprotiet, mums vispār nav nekāda uzticība šitiem izolatoriem, mums nav nekāda uzticība, ka jūs pārstāvat mūsu valsti. Jo šeit nav nevienas bankas mūsu pārvaldītas. Šeit ir Zviedru banku nometne. Un vēl tipiski tas būs Salaspilī. Salaspilī bija... Par Salaspilī es konkrēti par... Bija nāves nometnes, un tagad man jāierodās uz Salaspilī. Tur patās blakus es uzaugu, upeslējās. Nē, man uz Salaspilī būs jāiet tagad iestāties kaut kādā ārzemju Zviedru banku arestā. Tur ir tas kolosālākais, kā viņi sakārtojuši to smuki, kad paši savējie tagad iznīcina paši savējos. Un tad, nu kā jūs nesaprotat, ka jūs mani iznīcat? Es iznīcinat. Jūs pat to nesaprotat. Jūs esat tik slikti izglītots cilvēks. Jums pat policijā vairs akadēmija nav. Jums pat augstākās izglītības nav. Policijas akadēmija vairs nepastāv. Cienījumais paēglī, ja? Jums policijas akadēmijas vairs nav. Man ir vairākas augstākās izglītības. Es atgriezos Latvijā, lai izglābtu jūs un jūsu dzimtu, ja? No ārzemju bankām. Un viņi jūs iemācīja, kā iebāst mani cietumā. Un jums pat sirdsapziņas nekādas nav. Nē, nu kas tad tas ir izolators? Tas nav cietums? Tur liek cilvēks, kas nepareizi dzīvo, bet es taisni jums varētu iemācīt, kā pareizi dzīvot, ja? Ne jūs mani izolatorā bāzīsiet. Bet ja jūs šitā turpināsiet, tad es jūs iebāzīšu izolatorā. Tik vienkārši tas ir. Nē, tas jums netraud, es jums paskaidroju, kāda lieta kārtība, ja? Tāpēc, ka cilvēki, kas nevar atšķirt savas tautas aizstāvis no tās likumu nepratējiem un tikumu, ja? Viņi nevar darboties tādās struktūrās, varas iestādēs. Un tāda ir tā iekārta. Tur būs... Ja kurš policijas, ja nebūtu es, ja būtu kāds cits vai no cita policijas, vai kāds... Jūs esat pataisīti pa biurobotiem, jūs nevarat izpausties vispār. Tā, ko es daru šodien, es... Nu, es taču zinu, es jums zinu, un tāpēc arī mēs te strādājam. Mēs šeit strādājam Zinātņu akadēmijā. Tad jūs nesaņemsiet algu un jums nebūs ko ēst. Pirmkārt, es nesaņemšu algu, bet ja es nepildīšu dienas pienākumus, tas nozīmē, ka man var, kad man ir ierosināt diskriminēt lietu, sodīt un tā tālāk. Nu jā, nu tā ir inkvizīcijas nāves nometne, kur visi piramīdā strādā, lai sagraust savu tautu. To tās bankas ir brīnišķīgi uztaisējušas. Ja jūs arī strādā, ja cilvēki strādā pie kāda, teiksim, kādā uzņēmumā, un ja viņš nedara to, kas viņam ir, teiksim, noteikti darīt, viņš tātad vai tad tiek atlaists, vai viņš pazemināts tiek amatā, ne jau viņam par to prēmiju maksās. Jūs nedarat to, ko satversmes otrais pants paredz, īstenot varu, kas pieder tautai. Jūs to nedarat. Jā, bet mēs pildam likumu. Policija pilda likumu. Bet virs likuma stāv satversme, un virs satversmes stāv pamatiedzīvotāju tiesības, jo mēs šeit pamatiedzīvotāji esam dzīvojuši tūkstošiem gadu. Un tāpēc mēs savās goda tiesās lemjam savus visaugstāk stāvošos lēmumus. Un tos jums arī būs īstenot. Un es esmu arī ar tieslietu fakultāti policijas koledžā sazinājusies. Un jums būs īstenot pamatiedzīvotāju tiesības. Bet, es īstenībā redzēju jūs pat telzā. Nu? Nē, es redzēju internetā. Jā, jā. Jūs gājāt, laikam, kaut kādā tiesā un filmējāt arī tos tiesas darbiniekus, tur
sekretariātu un tā, redzē, kaut kāds bija tur video rullīši. Nu, tas laikam arī bija šitas sākums, bet, es, bet kā jūs redzējāt tajā rullītī, tad man neviens nepaprasīja vispār. Es tajā brīdī pat nesapratu ritīgi, par ko tā tiesa ir, jo es ar tiesa lietu neesmu dabūjusi. Un, tad, un kā jau es jums arī rakstīju, tad es ar tiesas, tiesvedības to lietu pat joprojām neesmu iepazīstināta, jo kad es paprasīju, lai viņi man viņu atsūtu, viņi man pateica, ka viņi ir aizsūtīti uz citu iestādi. Nu. Un, un šitas ir vispār nu, kliedzošākais notikums, kas te tagad notiek, ja? Tik ilgi telefona saruna man ar nevienu nav pēdējā laikā bijusi, bet es, protams, ka ļoti ar mieru un man patīkam ir jūs uzklausīt. Un... Nu tagad jūs lūdzu pastāstiet, kas tad, jūs tiešām tagad paslidzināsiet man starptautiskā meklēšanā, ja es tur otrdien neieradīšos? Nē. Tātad, ja piemēram persona neierodās administrīvi arestī stiešanai, tad... tad ievietot tad meklēšanas bāzē iekšā, tas nozīmē ko? Ja, piemēram, jūs kaut kur, piemēram, pa sarkano gaisu pāriesiet pāri ielai, nu kaut kur neatļaut, jā? Un kāds atkal policists, mūsu kolēģis, piemēram, jums gribēs kaut vai izrakstīt kaut kādu brīdinājumu, vai uzlikt sodu, vai protokolu, ja tā tādīt, viņš jūs pārbaudīs, kad pirmkārt pārbauda personu pēc kopējās datu bāzes, un kopējā datu bāzē parādīsies kas? Parādīsies tas, piemēram, kad Dita Rietuma tad nav izvietusi administrīvu arestu, izvērās administrīvu arestu izciešanu, ja? Un momentām, atkal, kad viņam būs jānogādā jūs uz to pašu policijas ietvirkni, kurš tālāk jūs nogādā uz izolātoru šīs pašas trīs viennaktas izciešanu. Un jūs man varat garantēt, ka tur kaut kādi Zviedru banku slepkavas man nesašpricēs un nesabojās man veselību? Jūs domājat, ka izolātorā jums kāds var uzbrukt? Nē, es nedomāju, ka man tur var uzbrukt. Es zinu ļoti labi, ka šeit Latvijā nav nevienas pamatiedzīvotāju dievnīcas. Šeit ir tikai krustnešu baznīcas uz visām mūsu svētvietām. Ja? Un es zinu ļoti labi, ka šeit nav nevienas mūsu pamatiedzīvotāju bankas. Ja? Un ka visas šitās organizācijas, kurās jūs esat vergojat, ja? Ka viņas arī nepārvaldam mēs, kas esam pamatiedzīvotāji. Un, ja? Nu, mēs te esam vismaz ducis ar godu. 12? Jā. 12 cilvēki. Un visi 12 cilvēki tāpēc uzskata, ka otrajā brīdī valsts policija rīkojās neprofesionāli, nekorekti un nepareizi. Jā? Protams, ka mēs tā uzskatām. Pasakiet, lūdzu. Jā, uzskatām tā. Uzskatām tās lietas. Nelikumīgi un nekorekti. Mēs izmeklēšanas no tiesa. Tāpat kā 40. Gadā ienāca. Neprasiet jau, paņēma nevainības dzīvnieku un izvedu un iznīcināju. Likumu pildīja arī Reiha Hitlera cilvēki, kurus pakāra un kurus Nirnbergā tiesāja. Ar apvienoto nāciju organizācijas speciālo starptautisko mandātu tiesneši bija. Nu, arī jūs taču negribēsiet arī nokļūt to tiesājamo skaitā, kurus pēc tam iespējams, pēc kāda laika, ja? Ģirds Valdis Kristovskis pieprasa sistēmas tiesāšanu, komunismu pielīdzināšanu nacismam un tiesāt. Ģirds Valdis Kristovskis pazīstama personība, ne? Jūs taču negribēsiet, kad notiks tāda tiesa, lai jūsu personīgo vārdu arī minš apsūdzēto skaitā. Tad tas nozīmē, ka tu apsūdzēto skaitā, pēc jūs uzskata, ka tad visi šie cilvēki, tad sākot ar Rīgas pilsētu Ziemeļu rajonu tieši tiesnesi, tā arī būs tev apsūdzēto skaitā? Jā, noteikti būs. Tātad policija visi, kur iesaistīts šeit, jā, policisti, kuri tad, kad tika indīšas administīvais... Nu, bet, protams, ja jūs pamatiedzīvotāju varoņus liekat izolātoros, kas tad jūs esat par valsts policiju? Jūs esat ārzemju banku policisti. Lūk, kas jūs esat. Jūs esat Zviedru banku policisti. Jums tas beidzot jāsāk saprast. Tā taisnība. Ritim, jā, man ir taisnība. Un tas viss ļoti labi tai... Varbūt paies kaut kāds laiks un jūs sapratīsiet... Un jūs sapratīsiet, ka šeit nevar būt valsts, ja tajā nav mūsu pārvaldītu banku. Nevienas vairs nav. Par kādu valsti jūs runājat? Atmostieties. Un saprotiet beidzot, kur jūs strādājat. Ja? Tas ir demokrātiski suverēna valsts. Nu nav, tā tie ir pilnīgi mēli. Ja? Un mēs esam taisni tā struktūra, kas atjauno Latvijas Republikas valsti. Tā tas ir. Mēs īstenojam satversmes otro pantu.
Tā tas ir. Vai jums ir iespēja atsaukt šo, teiksim, lēmumu? Nē, nu, vai viņam nevar būt, viņam ir iespēja. Nu, ej tu sazini. Mēs nezinām viņa instrukcijas. Viņš nevar atsaukt lēmumu. Varbūt viņam ir. Bet pajautā, uzjautā, vai ir iespējas viņam nākt mums pretī? Mēs te esam latviešu godties. Un šeit ļaudis šodien lems par to, ka šis lēmums ir pretautisks un pretvalstisks. Ja? Un jūs saņemsiet spriedumu no latviešu goda tiesas. Un viņš arī būs Latvijas Republikas valsts vārdā. Saprotiet? Un jūs tad varēsiet iepazīstināt ar to savu priekšniecību. Ja? Un tad jūs varēsiet paskaidrot, kāpēc. Rīt rietum neieradās otrdien Salaspilī, ja? Jūsu tiesības, ir iesniegt jebkādu dokumentu, jebkurā institūcijā. Jūs to varat darīt. Neviens jums to nevar aizliegt, jo mēs varam sakāt ar dzīvēm demokrātiskā vēl. Es biju rīsietīs Kā tas tālāk nošanāties? Un tiks tas dokuments ir, kur jūs iesniegt, to jau tālāk. Jā, nu to mums nāksies noskaidrot un beidzot nāksies izveidot satversmes otram pantam atbilstošu. Iekārtu, ja? Lai mums tas izdodās, ja? Liels paldies par sarunu un par jūsu pacietību. Jā, nu, ne. Veiksmi jums arī un... Mēs jums atsūtīsim viņu no tā paša e-pasta, jums atnāks... Ceru, ka mēs tiekamies tātad 11. oktobrī. Nu, protams, ka cerība mirst pēdējā. Tas ir... Cerība mirst pēdējā. Cerība mirst pēdējā. Tā ir jūsu izvēle, tā teikt, ierasties vai neierasties, bet mēs kā valsts policija... Jūs neesat valsts policija. Jūs arī paskatieties uz to spriedumu. Tur ir rakstīts Latvijas Republikas vārdā. Tur nav rakstīts Latvijas Republikas valsts vārdā. Un Latvijas Republika šobrīd ir sijā. Ja? Tā nav valsts. Valsts viņa būs tad, kad šeit būs mūsu bankas. Un kad jūs dzirdēsiet, ko jums saka pamatiedzīvotāju goda tiesa. Tad mums būs valsts. Lai to. Es viņam pajautāju. Piedodiet, vai jūs sen strādājat Salaspils nodaļā? Jā, nu labi, tad jūs to neziniet. Es valsts policijā strādāju 15. Tas ir labi. Jūs ziniet to gadījumu, kad, ko Leis Saksī izmeklē, kad Salaspils policijas nodaļā tika nozaktas tās piecas dārgās, ārkārtīgi vērtīgās gleznas? Man par šādu jau niec informācijas, diemžēl nav. Jā, nu tur ir par milzīgi, nu tā tad nu, no otrā stāva vai trešā izdaga tās gleznas, tur viņas bija stāvēja, ja, nu ļoti slavenas, ārkārtīgi dārgas, un valsts policijā tika nozaktas viņas, nu. Es nevaru komentēt, jo es šeit sārā trešo gadu. Nu jā, un Lējas Saksī izmeklē, tas ir dienasta izmeklēšana, un nav atrast vainīgais policijas, jums nav aizdomas, uz ko tas varētu būt. Nē. Jo tā ir lietvedībā, jā, par to. Es nevaru komentēt šo lietu, jo es neko nezinu. Jā, labi, liels paldies, jā, par to. Jā, labi, veiksmīgi jums.